Re, viss ēters ir te! Jau vairāk nekā gadu Strenčos nav pastāvīga ģimenes ārsta. Tagad rasti iespēja, ka mazpilsētas iedzīvotājiem veselības aprūpe reizi nedēļā uz pāris stundām sniegs ārsts no Valmieras. Tomēr tas nav ilglaicīgs risinājums. Nacionālajā veselības dienestā atzīst, ka motivēt jaunos ģimenes ārstus strādāt laukos kļūst aizvien grūtāk. Vēl līdz pērnā gada beigām pacienta aprūpi Strenčos nodrošināja ģimenes ārste no kaimiņu pagasta, kura šim darbam 2021. Gada sākumā piekrita vien uz dažiem mēnešiem. Mediķi RTV atzīst, ka, lai gan prakse šeit nav liela, pandēmijas apstākļos darāmā tomēr ir daudz, tāpēc savienot darbu vairākās vietās kļuvis pārāk grūti. Tur ir šaudas telpas priekš ģimenes ārsta prakses, laukos mums visiem ir daudz lielāks. Jā. Pa pārējo es tur varbūt neņemšos gan daudz komentēt, jo man liekas prakse kā prakse, slimnieki kā slimnieki. Šo ģimenes ārsti, kuras Strenčos bija tikai uz laiku, vietējie ļaudis jau bija pieņēmuši, jo vēl pirms gada nācās šķirties no citas dakteres, kura praksi atstāja par labu darbam kaimiņu pilsētā, krietni lielākā ārsta praksē. Mazpilsētā uzrunātie cilvēki RTV atzīst, ģimenes ārsts šeit ir ļoti nepieciešams. Brauc ļoti laba dakterība, bet ļoti pamāz, tā kā ilgi jāgaida šodien pat, ja man vecam cilvēkam paliek slikti, man tā nav kas palīdzības sniedz. Gaida divu nedēļu rindā, tikmēr jau visi pārgājis vai nomirs. Jā, nevar katru dienu vismaz trīs reizes nedēļā obligāti. Ir visādas arīšanas. Man tagad pat bija muguru jāpārsien. Man izoperēja mugurā. Nu, kur lai tiek pazīšanos gaiva uz psihoslimnīcu uz uzņemšanu. Nacionālajā veselības dienestā RTV skaidro, ārsta praksē Strenčos šobrīd reģistrēti ap 800 pacienti. Tikmēr blakus esošajā Kārķu pagastā, kur arī šobrīd trūkst ģimenes ārsta, nedaudz virs 500. Tāpēc, lai ārsts varētu sekt visas izmaksas un arī nopelnīt, risinājums varētu būt abām vietām piesaistīt vienu ģimenes ārstu. Kārķos dakterīte, kad beigās aizgāja projām, un tad apvienojot šo te Strenču praksi un Kārķu pagasta praksi būtu viena, teiksim, normāla lieluma praksa. Izrādot ģimenes ārsta prakses telpas Strenčos, šim modelim piekrīt arī pagasta pārvaldes vadītājs. Viņš RTV stāsta, ka kopā ar Nacionālo veselības dienestu un mediķu asociācijām uzrunāti vismaz 11 ģimenes ārsti un arī rezidenti, kuri varētu šeit strādāt, bet līdz šim nesekmīgi. Visi brīvi nodarbojas ar vakcināciju un vakcinācijas centriem, un viņiem nav brīvu brīžu, jo brīvos brīžus jau viņi strādā tur. Pašvaldība jaunajiem mediķim turpat centrā piedāvā arī privātu māju, kurai teju kā nomainīts jumts. Bet kā uzsver Nacionālajā veselības dienestā, nodrošināta dzīves vieta un pilnībā aprīkota prakse vairs nesot gana liels bonus, lai mazpilsētā un lauku pagastos piesaistītu jaunus speciālistus. Lielākā daļa ģimenes ārstu grib strādāt Rīgā, pie Rīgā, ja, Jūrmalā, nu, Rīgas tūmā lielākas iespējas. Šobrīd ārsta praksē Strenčos pacientus zvanus pieņem administrātori. Viņas uzdevums apkopot informāciju par cilvēkiem nepieciešamiem medikamentiem, slimības lapām, kā arī veikt pierakstus pie ārsta, ar kuru šobrīd noslēgt vienošanos par pacientu pieņemšanu reizi nedēļā uz laiku, kamēr atradīs patstāvīgu ģimenes ārstu. Laura Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.